ūdens, no visurienes ūdens, no gaisa ūdens, no zemes ūdens, no Neptūna ūdens, planēta Neptūns, zila ūdens planēta vis tālākā no Zemes, kur droši vien es nekad nenonākšu ne ar velosipēdu, ne ar kājām. Droši vien, ka arī nekā citādi, arī ar kosmosa kuģi tur nenonākšu. Bet es tur nonācu savā mūzikā, komponējot daļu, kur ir veltīta tieši Neptūnam. Izvēlējos rakstīt tikai korim, jo ūdens man saistās, ūdens man simbolizē tīrību, skaidrību. Ar ūdeni saistās neparedzēts rotaļs, ornamentu rotaļs un spēles, kuras arī izvēlējos apspēlēt tādējādi, ka mans skaņdarbs sastāv no tādiem tīrskanīgiem, simetriskiem akordiem, jeb akordi, kas ir līdzīgi kā ūdens apļi, vienādi no visām pusēm, un viņa nevar skanēt nesmuki. Ūdens sagrupējas, ūdens izirst, ūdens mainās un izveidojas visdažādākie raksti. Un es ļauju šai mūzikai dzīvot pašai, neiejaucoties tajā skaistumā, ko tas var veidot. No Noras Ikstenes veidotiem tekstiem sākotnēji izmantoja katras rindas pirmos burtus, jo tekstā katra rinda sāks ar vienu no Neptūnas burtiem. Un vēlāk šis teksts izritinās, iztek, izveido savu ornamentu. Ornamentu, kas veidos pats, kurā es daudz neiesaistos un neveido neko nevajadzīgu. Klausieties! Neptūns, ūdens planēta.